Arēna Rīga piedāvā. Radio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kā teikt, Imants Ziedonis, mēs dosimies tuvāk un tuvāk, jo tālāk vairs nav kur iet. Pieminot Mārtiņu Ķibildu, mēs gribētu kopā ar jums šodien paklausīties, ko domāja, ko klausījās, kā skatījās uz sevi, dzīvi, cilvēkiem un pasauli, tolaik 30-gadīgais žurnālists.
Mārtiņš pie mums šeit Radio SVH raidījumā ar dziesmu par dzīvi viesojās 2004. Gada 16. Janvārī. Skanēs arī viņa pirms 15 gadiem izvēlētā mūzika. It kā jau pasen, bet sajūta tāda, it kā tas būtu noticis vēl tikai vakar. It kā šo gadu nemaz nebūtu bijis. Paiesim vienu stundu, vēl mazliet tuvāk Mārtiņam, jo tālāk jau vairs nav kur. Esiet sveicināti! Tā pirmo reizi šajā gadā sāku es, Jānis Šipkevits, un novēlu, lai 2004. Gadā, gluži kā šajā H dziesmā Stay on these roads, palieciet droši uz šī Radio SVH ceļa, ko sauc par ar dziesmu par dzīvi. Šo kompozīciju, kā arī viss turpmākās šajā stundā, ir izvēlējies mūsu šīs dienas ciemiņš, kurš nu jau gadus... Cik? Nu, 10? Nē, cik tev ir gadu? Cik man ir gadu? Oi, 30. Nu jau gadus 30 sev sauc par Mārtiņu Kibildu. Sveiks, Mārtiņ! Čau! Mazliet tuvāk mikrofonam. Labi. Te nav televīzija. Beidz, televīzijā man mikrofons ir vēl tuvāk. Man viņi tur piesprauž, gan ir mutē, pie apakšlūpas. Jā, jā, jā. Tiešām 30 gadu tev ir. Nu jā. Man kaut kā piedod, bet tu licies, esi tajā mēdī apritē jau nedaudz ilgāk. Tev, principā, vajadzētu jau tādām zolīdākajiem gadiem būt. Nu, teiksim tā, tas parasti nav kompliments cilvēkiem, ja saka, viņš izskatās vecāks, nekā viņam var iedot. Viņš izskatās nopietnāks? Nu, mēdī apritē, teiksim tā, nu, ēterā es esmu 10 gadus, nu, ēterā pārnestā nozīmē, bet jā, tieši pirms 10 gadiem, faktiski 90, nē, nu jau, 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 nu jau būs 11, pareizi. 93. Gada martā es sāku strādāt laikrakstā Diena par reportieru, un tas faktiski, ja neskaita pirms tam darbu izstāžu zālē Latviju par garderobistu zāles uzraugu, tad tas bija mans pirmais nopietnais darbs, jā, dienā. Tu sāki kā žurnālists rakstošais? Jā. Vai tev pirms tam arī bija izglītība un tu uz to gāji tā apzināti? Tu zini, bija tā, ka faktiski žurnālistika, nu, mani interesēja jau no kaut kādām vidusskolas pēdējām klasēm, un, bet kā jau, protams, tajā nenobriedušajā vecumā vēl tās domas arī drusku mētājā šurp turp. Viena no manām visa mūža mīlestībām ir vienmēr bijusi arhitektūra, bet to, ka es netikšu par arhitektu, es sapratu jau diezgan drīz, jo tāpēc, ka es biju pilnīgi slābans egzaktos priekšmetos un arī zīmešana man tik labi nepadevās. Toties man arhitektūra patīk joprojām. Bet tad man bija izšķiršanās starp juristiem un žurnalistiem, un tad nu, tā atziņa, ko es nevienreiz vienas skandinājus un pie kuras es turos joprojām, es iestājos juristos, un es vienmēr teicu, ka nu, jurists vienmēr var strādāt pa žurnalistu. Žurnalists pa juristu nekādu. Un tas arī noteica to man izglītības izvēle, lai gan jā, nu, profesionālā izvēlē tas mans pirmais ceļš bija žurnalistika. Un jurisprudences nestrādājis nevienu dienu mūžā, diez arī kādreiz strādājuši. Dienā, kas bija tavs tās revolver tēmas? Tu biji tas racējs vai tu biji... Tu zini, jā, tu tieši pareizi noraksturoji revolver tēmas, tāpēc, ka, nu, ja man tagad jāmēģina pateikt, pa ko es rakstīju, lai gan reportieri bija nosacīti sadalīti pa sfērām, tad, nu, es biju drīzāk tāds, nu, uz ambrazūras metamais... Kur nebija žēl, ja arī viņš krīt. Lielgabala gaļas gabals. Bet, nu, pilnīgi un tikai viennozīmīgi pozitīvā izpratnē. Es nevienbrīd neesmu nožēlojis to, ko es dienā darīju. Es biju tiešām tāds, nu, karojošais smago tēmu, racējis. Esmu izpelnījies pat prokurora brīdinājumu, kas ir viens no, tā teikt, krimināla procesuālā, tā teikt, nu, procedūras iespējamiem soda veidiem, jā, pat par iejaukšanos tiesas kompetencē un tam līdzīgi, nu, ir bijis visādi raibie stāsti, jā. Tātad tu esi rokot arī uzdūries uz laika mīnām? Uz laika mīnām? Nu, kuras varbūt ir noslēpts, bet sprākst pēc tam, kad kāds mazs nekaunīgs žurnālists. Viena otra sprāga, viena otra mīna drīzāk bija līdzīga, nu, teiksim, tam, ko mēdz tautā ar vārdu mīna apzīmēt, restīvi ar kaut ko smirdošu, kur vienkārši pabikstot, tas sāk smirdēt, varbūt īsti nesprāga, bet, nu, bet bija interesanti, jā, tiešām, daudz smagas lietas izgāja cauri. Nu, bez šī konflikta ar prokuratūru, kur tu vēl esi uzdūries? Vai, nu, ir, nu,
tas, kas man, protams, pirmais nāk prātā. Var, ne tāpēc, ka tas varbūt bija tāds nu, vissmagākais, bet nu, varbūt žurnalistiski visspilgtākais un arī varbūt tāds vispamanītākais ir, protams, man Zīgerīsta epopēja, es tur to nabagu vācieti trankāju diezgan diktu. Un pēc tam presē? Viņš... Tas bija? Jā, jā, tas bija tajā pašā dienā, un pēc tam viņš sāka trankāt manu, un tas vienreiz kulminēja pat ar roku izlaušanu vienā viņa preses konferencē, kur man brutāli izmet ārā, tāpēc, ka dienai bija aizliegts tur ierasties. Nu, nu, nu tur tāda pilnīga sviesta bija. Tas bija vēl laiks, ka viņš tur bija baigi aktīvi, tur ņēmās pa Latvijas politiku. Un, nu, tagad... Tā bija tevis paša iniciatīva, vai tas bija politisks pasūtījums? Tas, ka man izmet ārā? Tas, ka tu uzprasījies. Es, nu, tur tā lieta, ka es neuzprasījos, jā. Es vienkārši mēģināju objektīvi atspoguļot to, kas tas vīrēls bija, un, nu, jau, jau labi sen, nu, jau viņš, man liekas, pat ir pilnīgi sasmatis un aizmirsts, un tā laika pa laikam... Starp cik, ko viņš dara? Ir es tev tā, kāds ziņas? Es tā nezinu. Tu neesi viņam par cik biograf. Es sen jau neesmu žurnalistikā, un, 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 un ne, nevaru sev vairs saukt par žurnalistu, es arī esmu pārtraucis jebkādu interesēšanos par šī nabaga vīreļa, nu, tā teikt. Darbu un dzīves gaitām. Es te pamanīju, kaut kad pirms Ziemassvētkiem viņš bija ielicis kaut kādu Ziemassvētku sludinājumu dienā atkal joprojām smaidīgs, aicināju savu kapelu, un tur kaut kas tāds tur bija, bet nu, nezinu. Nu jā, tātad raidījuma ar dziesmu par dzīvi, cik mēs varam noprast, ir cilvēks, kurš ir iztaigājis jau mīnu laukus, ir daudz no kurienes izmest cārā, ir cietis morāli. Bet kas ir viņa garīgajā pasaulē, kāda mūzika viņā mīt un mājo un viņu ir inspirējusi, par to mēs arī spriedīsim šajā raidījumā. Man ir uzlikts jau Smits ar savu kompāniju. Oh, ja? Super, super. Nu, tavi ceļvārdi. Ceļvārdi, nu, protams, Smitam, The Cure. Es būtu gribējis, ka tu sāc patiesībā ar Cure'iem, nevis ar H, lai gan, nu, teiksim, sākot ar H, tu sāk chronoloģiski pareizi. Nē, man bija atkal, nu, labs ievads tad uz H. Jā, jā, tev, nu, es saprotu, tu biji iecerējis jau kaut kādu savu tekstu, tur un tas tev labi sagūla. Jā, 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 tieši tā. Un, un, bet tu sāk arī chronoloģiski pilnīgi precīzi, tāpēc, ka no H ir man, nu, teiksim, tāda, nu, agrīnākā bērnība no šiem konkrētajiem gabaliem, nu, 80. beigas. Cure, savukārt, nu, es tā nepārspīlēt, laikam varētu teikt, kad ir tāda, nu, jā, nu, mana grupa numur viens, nezinu, nu, kaut kā es dzīvoju ar viņu arī jau gadus patsmit esmu bieži vien domās pārgulējis ar šiem lieliskajiem albumiem. nu, man ir grūti kaut ko pateikt. Nu, es zinu, kad ir Cure laikam ir, vai nu pa viņiem baigi fano, vai arī viņas nezinu vispār. Un es tad esmu nu, no tiem, kas baigi fano. Un šitas gabaliņš, ko tu tagad būs uzlicis, mēs jau to iepriekš esam sarunājuši, ir faktiski no, nu, es teiktu, no veiksmīgākā viņa albuma, no Disintegration, bet tas ir pirmais gabals, kas nekādos īpaši topos, vismaz, nu, teiksim, es neesmu dzirdējis, ka būtu baigi kruķīts, bet man liekas viss, teiksim, Cure būtību raksturojošākais un man vismīļākais. Ar dziesmu par dzīvi Mārtiņš Ķivilts, Roberts Smits un Cure, viņa kulta dziesma.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pieminot Mārtiņu Ķibildu. Piedāvājam 2004. Gada 16. Janvāra sarunas ar Mārtiņu atkārtojumu. Šogad raidījumā ar dziesmu par dzīvi ne tikai jūs varat dzirdēt Mārtiņu Ķibildu, bet kā jebkuram mūsu raidījuma viesim varat uzdot arī savu jautājumu. Arī telefons ir tieši tas pats. 7339933 un arī iepriekšējā gada tradīcija. Tātad internetā radio mājaslapā jūs varat šo raidījumu noklausīties vēl 3 nedēļas pēc tā iznākšanas, pēc tās relīzes. Un noteikti man fani darīs dienām un naktīm. Jā, jo pirms tam jau tevi šeit nofotografē kā mūsu visus iepriekšējos viesus un kāds izskatās Mārtiņš Ķibilds. Ja kāds vēl nezin, tad to var apstīties mājaslapā. Kā tu pats sev aprakstīts? Nu, zdraļķi. Baigais smukulis, tāds, principā. Neko pielikt, neko atņemt. Ķipa, jā. Gan arī tikpat smuks kā Šipkēvits. Tagad viņš bija jauns. Jā. Tad ir jāpaskatās internetā. Kādu lomu pagājušais gads ir spēlējis tavā dzīvē? Kādu lomu pagājušais gads ir spēlējis manā dzīvē? Tu zini, ja man tagad tā jāsaka, tad laikam visprecīzākais raksturojums tam gadam būtu, ka tas bija viens no manas dzīves gadiem. 30. Jā, lai gan pa tādu apzināto dzīves, lai gan, protams, es saprotu, ka ļoti daudz, kas cilvēku tālākajā dzīvē ir atkarīgs no tā, kā viņam ir gājis vai negājis bērnībā un ko viņš ir darījis, bet, protams, jā, ka tā apzinātā dzīve, gribam mēs to vai nē, bet, sākas tomēr no kaut kāda laika, kad mēs kļūstam plus mīnus patstāvīgi un varam jau paši to savu dzīvi veidot. Un kaut kā pēdējos jau diezgan daudzos savus dzīves gados es esmu pamanījis, ka tā pilnīgi bez lielības var teikt, ka dzīve iet kalnup un viss attīstās un notiek uz labu un pagājušais gads nebija izņēmums. Ik pa laikam tu, tā teikt, atgādini sabiedrībai par sevi un tu jau pieminēji tad šo pēc dienas reportiera darba, tavu parādīšanās televīzijā, tajā smagajā politikas laukā, es atceros, LNT šķiet nedēļas, ar to sākās nedēļa, jā? Ar to sākās nedēļa, jā, mēs bijām pirmais tīms, kas kopā ar Ivetu Bojāru, manuprāt, jā, un ar Baķu, ar tavu kolēģi kādreiz Edvīnu Inkēnu arī to nedēļu uztaisījām. Faktiski jā, teiksim, tas bija tāds pēc dienas, tas bija nākamais lēciens, teiksim, žurnalistikā, nosacīti uz augšu, vai analīzes un tam līdzīgā ziņā, par to vienmēr var diskutēt, kur žurnalistika ir dziļāka televīzijas vai rakstošā, bet, teiksim, tādā atpazīstamības ziņā, un es domāju, zināmā mērā varbūt arī ietekmes ziņā. Lai gan jau strādājot nedēļā, es faktiski arī sapratu, ka kaut kā es esmu laikam tās savas žurnalistu visas patronas izšāvis un darbs nedēļā bija arī mans pēdējais darbs žurnalistikā. Tas jau bija jau senāk pirms 7 gadiem es esmu kā no šīs takas nokāpis. Jā. Bet it kā viss gāja, kā tu pateici, kalnup un ieskrējiens bija ļoti labs un tad pēkšņi bats un tu aizēji prom no tās televīzijas. Tu tiešām jūties jau visu padarījis vai izsmēlies? Tu zini, tas varbūt tad tieši tā atziņa nāca ar laiku, bet konkrēti, ja tev interesē, un es neesmu pārliecināts, vai daudz klausītājs interesē tik senu vēsturi un ko tur viens Ķibilds kaut kāds sen apakaļ izdarīja, bet
tur bija vairāk apstākļi, kas sakrita, un faktiski galvenais bija nenormāla darba noslodzes, nebija pieredzes pie tik šausmīgi grūta darba un nakts stundām pie montāžas galdiem un tam līdzīgi. Es vienkārši noguru, ja? un tad pat bija tā, ka es vienu mēnesi atļāvos vispār neko nedarīt, es vienkārši nu, zelēju gurķi un saņēmu darba piedāvājumus un pēc tam izvēlējos labāko no tiem un aizgāju tālāk, un tas jau bija prom no žurnalistikas, un tiešām nu, tas sakrit arī ar to atziņu, kad es sapratu, ka neko labāk es ar žurnalistikā nespēšu izdarīt kā pie Edvīna un kā pirms tam pie Sarmītas dienā. Tu teici, ka neesi pārliecināts, kas interesēs klausītājus, un to mēs varam arī tad viņiem jau pajautāt pašiem. Halo! Halo, labvakar! Labvakar! Sveiki! Man jautājums būtu Mārtiņam Ķibildam, nu kā bijušiem žurnālistiem varētu tā labi. Teikt. Kā zināms, nu vismaz man ir radies kāds priekšstats, ka faktiski žurnālists varētu iedalīt tādās divās lielās kategorijās. Pirmā, teiksim, ir tie žurnālisti, kuriem žurnālistika ir dzīvesveids. Jā. Tātad neatkarīgi no naudām un tā tālāk. Nu, otra daļa varētu būt, teiksim, tie žurnālisti, kuriem žurnālistika ir darbs, ar kuru viņi tiešām pelna naudu. Mm. Tātad... Pilnīgi piekrīt, nu, ir ļoti zināms tas, ka, teiksim, no žurnālistu nostājas faktiski ir ļoti, ļoti lielā mērā atkarīgs vienu un otru politiskā spēka. Faktiski liknes varētu pat tā teikt. Varbūt tas gan ļoti skaļa skan, jā. Bet tomēr to, ko viņi uzraksta avīzēs, nu, tas ļoti jau ietekmē tomēr arī vēlētāju un attieksmi, teiksim, par vienotu politisko grupējumu. Vai nav bijuši mēģinājumi, nu, tieši Ķibildes kungu kaut kādā veidā pārvilināt vai nopirkt vai kaut kā savādākā veidā ietekmēt, teiksim, lai viņi attieksmi par vienotu politisko grupējumu, teiksim, nu, mainītos vai kļūtu labvēlīgāk. Jā, paldies, kā jūs sauc? Jā, Māris. Paldies, Māri. Paldies, Māri, par jautājumu. Zinat, faktiski nē, ja, jo ja mēs runājam par tām divām žurnalistu kategorijām, tur es jums pilnīgi piekrītu un es pilnīgi droši varu teikt, ka tad, kad es biju žurnalists, tad es biju pa procentiem 90 pieskaitāms pirmajai, respektīvi es biju žurnalists fanāts un es to darīju no savas ticības, savas pārliecības, un savas pasaules uztveres, nu, teiksim, dēļ. Es domāju, ka tieši tāpēc arī varbūt neviens nekad nav uzdrošinājies, teiksim tā, pietuvoties man ar mēģinājumiem tur mani tur bīdīt vienā vai otrā virzienā, pasargdies uzpirkt mani vai tam līdzīgi. Varbūt arī tas, kad es lielāko daļu strādāju, to žurnalistikas laiku strādāju dienā, un diena jau no sākta gala ir ļoti augsti turējusi savus ētikas standarts, un par to faktiski man ir tiešām vislielākais prieks viens no maniem lielākiem dzīves skolotājiem, varbūt pat ne tik tiešā, cik netiešā nozīmē, bet ir Sarmīta Elerta un viņas uzstādītie ētikas principi, ja, kuri man sākotnēji noderēja ļoti, teiksim, žurnalistikā, bet kur un es tikai ar laiku to saprotu, ka tie faktiski noder visā dzīvē. Tā ir. Nu, nākošais klausītājs, lūdzu. Labvakar. Labvakar. Laimīgi jānodaļ. Jums abiem visiem. Paldies. Ak, šis triviālais vārds laimīgi. Vēl nedēļas divas mēs droši vien viens otru vēl varēsim sveikt, ka tas ķīniešu jaunais gads beidzot būs. Jā, tieši tā, sveikt nekad nav pa daudz. Man ir divi jautājumi. Viens ir tīri personiski interesi, kas ir Mārtiņš pēc horoskopu, mēneša horoskopu, un otrs Lava. Ir lauva, burvīgi. Vai šie teksti, kas ir redzami šajā jūsu pašreizajā darbā, viņi ir gatavoti, ja jūs Latvijas radāt teksti? Jūs domājat, tos jautājums ir atbilžu variantiem, kas spēlē? Nē. Improvizācija, pauža aizpildīšana un tā tālāk. 100%. Jūs esat profesionāls televīzijā, ja jūs interesē... Tas nav švāns, kas zvana, ne? Nē. Jā. Nē, es varu pateikt uzreiz, jā, nu, tā ir tīri mana lieta. Neviens man nekādas priekšrakstus priekšā nesaka, ko teikt, ko neteikt. Nu, varbūt atsevišķi reizes mēs ar kolēģiem pirms spēles izrunājam, bet citādi tā visi man improvizācija. Jā, nu, es arī pievienojos tam, ka ir jābūt pietiekami nodrošinātam citos darbos, lai šobrīd varētu atļauties tādu hobiju kā televīzijas raidījumu vadīšana. Tu zini, tieši tā, jā, tā tas arī ir. Tas ir diezgan, nu, paskūmji, bet, jā, nu, ar to, tā teikt, paēdas nebūs, un tas ir vairāk kā ārkārtīgi liela publicitāte, tas ir kā sevis izaicinājums, un ja tas patīk cilvēkiem, tad
tas prieks ir dubultīgs. Bet ko tu dari, ikdienā? Ko es daru ikdienā? Jā, tu ļoti pareizi noformulēji, ka nu, tas ir savā ziņā kā hobijs, nu, teiksim, vadīt šajā gadījumā televīzijas spēli, grib būt miljonārs. Pamatdarbā es esmu reklāmists. Es strādāju, es uzskatu vienā no burvīgākajām Latvijas reklāmas aģentūrām, Rapkalins Latvija, par radošo direktoru. Un tas ir mans maizes darbs un reizē arī mans dvēseles darbs. Es esmu jau, nu, jau kā sen vairākus gadus atpakaļ atklājis sevi kā reklāmistu un domāju, ka visticamāk tāds arī nomiršu un visu mūžu nostrādāšu reklāmā un televīzija, tas man ir, tas varbūt ir tāda drusku vecā mīlestība, jā, arī izaicinājums, nu, teiksim, vai es spēju arī tādu lietu darīt labi. Šai kompānijai ar Phil Collins nav nekāda sakara? Phil Collins, zini, mēs esam pētījuši radu rakstus un tikuši līdz 17. Gadsimtam. Neko neesam atklājuši. Nē. Protams, ka nē. Es saprotu, nemēģinu tagad pieteikt Phil Collins kā nākamo gabalu. Yeah, another day in paradise. Jā. Nē, tie ir divi ņujorkieši, Stans Raps un Toms Collins, kas ir tālajā 65. Gadā dibinājuši šo kompāniju, kas nu jau ir tapusi par vienu no lielākajiem reklāmas tīkliem pasaulē. Gudro saukļus reklāmām vai veido kampaņas kādiem jauniem projektiem vai tās ir, nezinu, kompānijām prezentācijas un atpazīstamības projekti? Nu, tad man jāsaka, ir mēs kā viena no top 10 reklāmas aģentūrām Latvijā, līdzīgi kā visas pārējās lielās reklāmas aģentūras, esam tā saucās pilna servisa reklāmas aģentūras. Tu runā kā profesionāls reklāmists. Nu, es tagad mēģinu atšķīru savu prezentācijas buklēt, jā, un lasu sagatavētas tekstu. Un esi jau darbā. Jā, esmu jau darbā, un tagad, nu, tu esi mans new business, jā, un es mēģinu pārdot sevi. Es jau sāku noticēt tam. Vai ne? Es esmu pateicīgi mērķi auditoriju. Bet es saprotu, Radio SVH nav savas aģentūras pagaidām, vai ne? Mēs kā top 5 radiostācija. Spējiet apkalpot sev paši. Jā, nu, klausītāji mums atkal šeit jautā. Lūdzu? Zirdi jūs, jā. Gribētu uzdot jautājumu. Lūdzu. Cilvēkam, kuram pamīlēnā spēja, teiksim, jā. Labi. Vai viņam nav tā jocīgi? Ka viņš vada spēli, vai grib būt miljonārs, ja? Jā. Un ka viņam, teiksim... Ka es pats neesmu miljonārs. Jā. A, kas ir teicis, ka viņš nav? Nē, nu nav, jā. Bet vai viņam nav jocīgi, kad piedāvā latviešiem, teiksim, miljonus santīma, citās valstīs tiešām piedāvā miljonus... Vietējās valūtas. Jā, valūtas, vietējās valūtas. Vai jums tas nav jocīgi? Nu, kur nezinu, jocīgi vai nejocīgi. Pirmkārt, gan mums ir, nu jau vairs ne miljonu santīmu, bet 2 miljonu santīmu lielais laimēs šo sezonu ir 20 tūkstoši latu, kas šākā tā ir absolūti lielākā summa, ko var laimēt jebkurā televīzijas spēlē Latvijā. Bet jā, nē, nu, protams, ka nu, es esmu domājis par to un salīdzinājis, teiksim, ar Lielbritāniju, kur ir miljonas mārciņu, tātad, kas ir gandrīz miljonas latu vai ar Ameriku, kur ir miljonus dolāru, vai ar lielāko daļu Eiropas valsts, kur ir miljonus eiro, pat ar Lietuvu, kur ir miljonus litu, kas ir apmēram 200 tūkstošu latu, ja, teiksim, mūsu naudiņās. Tas ir, nu ko es varu teikt? Nu, tas ir sponsori jautājums, un es ar prātu un pārzinot šajienas tirgu, es zinu, ka tas ir absolūti nereāli, kad varētu šeit atrast, nu, teiksim, kompāniju, kas būtu gatava ziedot tādas naudas summas, ja, jo televīzija, protams, ir ļoti pelnošs mēdījis, bet nekad nebūs tik pelnošs, lai varētu maksāt tādus laimest. Jā, lūdzu. Labvakar. Labvakar. Es gribēju pajautāt, vai jums ir kādreiz ienākušas pretenzijas, nu, tieši attiecībā uz to spēli, nu, ka kāds jautājums ir, teiksim, nepareizi, un nu, bijis atbildēts. Jo, nu, ko es gribu teikt, piemēram, pagājušajā reizē bija tāds jautājums par pēdējo PSRS tautas skatuves mākslinieku, ja, un izrādās tā bija Pugačova. Jā. Bet, piemēram, laikrakstā, tas ir žurnālā Rīgas laiks, es izlasīju, ka nākamajā numurā būs intervija ar pēdējo PSRS tautas skatuves mākslinieku Oļegu Jankovski, un tad tā palika jocīgi. Jūs ziniet, tas tā kā ar to Ļeņina baļķi. Jo tālāk no šī fakta, jo vairāk būs to, kas ir piedalījušies. Kas pēdējie pieķērušies, ir baļķi galam. Jā. Svarīgi dzīvē ir
izrādās būt ne tikai pirmajam, bet arī pēdējam. Kaut kur atcerās tikai pirmos un pēdējos. No, pavīdus. Jā. Kā jūs sauc? Anita. Paldies, Anita. Es sapratu jūs jautājumu. Nē, teiksim, tādas atklātas, nu, juridiskas pretenzijas pret kaut kādu nekorektu formulētiem jautājumiem nekad mums, paldies Dievam, nav ienākušās. Tas ir tikai loģiski, jo, teiksim, tā visa jautājuma sastādīšanas kārtība ir pietiekami strikta un atrunāta, lai, teiksim, būtu diezgan droša pārliecība, ka šie jautājumi ir korekti. Cita lieta, ka, protams, tu cilvēki kā pa jebkuru lietu, arī es, teiksim, sēžu vakarā pie panorāmas un saku, jā, Heidi, ko viņš tur tagad muli, tur tas viss ir galīgi garām, ja? Nu, teiksim, tādas, nu, pretenzijas izsaka visu, un tas ir tikai normāli, un cits saka, tas ķibils tur šķobās, cits akal saka, ko viņš sēž tā kā akmens ģīms un neko nešķobās, un tam līdzīgi, nu. Jā, nu, mēs tā pavisam klusi un mierīgi esam pārgājuši jau uz tavu it kā nākošo publisko atrādīšanos televīzijas ekrānā šī te spēle, bet es tagad piedāvātu, mēs turpināsim ar dziesmu par dzīvi un pēc nākošās tavas muzikālās izvēles arī tad klausītāji jautājumi, jo neapmierinātā ir daudz, jo miljonāri ir maz. un visi grib būt par miljonāri. Un acīm redzot par šo tēmu arī cilvēkiem ir pietiekuši daudz jautājumu. Nu tad ar dziesmu par dzīvi Mārtiņš Ķibilds un vēl viens Mārtiņš. Un kāpēc tieši šis Mārtiņš? Kāpēc tieši šis Mārtiņš, Mārtiņš Gors, otra man, nu, ne otra, bet vēl viena mana kulta grupa, Depeche Mode, neapšaubāmi. Esmu cītīgi arī apmeklējis abus viņus lieliskos koncertus Latvijā, klausos kopš bērnības, bet kaut kā liekas tiešām, laikam es esmu tas tipiskais fans, kas noveco reizē ar savām grupām, ja, un teiksim, no tie pēdējie svaigākie gabali, man liekas, tādi īpaši izjusti un vērtīgi, un tad šis konkrētais ir no Martin Gore, nu, solo albumu, faktiski no viņa cover albumu, kur viņš pārdzied citas slavenas dziesmas, un kaut kā šī konkrētā man iepatikās dikti. Kā šajā gadījumā John Lennon dziesma un jūs savus jautājumus tieši pēc 2 minūtēm 46 sekundēm varat uzdot raidījumu ar dziesmu par dzīvi, ne tikai Mārtiņam Ķibildam, bet varbūt arī Mārtiņam Goram. Jep. First time in my life, my eyes are wide open. Oh, my lover, for the first time in my life, my eyes can see. I see the wind, oh, I see the trees. Time in my life, my mind is wide open. Oh, my lover, for the first time in my life, my mind can see. I feel sorrow, oh, I feel dream. Everything is clear in my heart. I feel life, oh, I feel love. Everything is clear in our world. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi.
pieminot Mārtiņu Ķibildu. Piedāvājam 2004. gada 16. janvāra sarunas ar Mārtiņu atkārtojumu. Jā, un pirms mēs atkal klausītājiem pateiksim, kā tad kļūt par miljonāru un kā labāk un ātrāk to izdarīt, es tev gribētu pateikt un pajautāt, šogad mums ir tātad šī te kompānija Akvedukts atbalstītāja raidījumam, un vai tu kā vīrietis, teiksim, esi pietiekoši sadzīviski stiprs, vai tu vari pats salabot, nezinu, notekt cauruli vai podu, aizdambējušos? Vienā vārdā nē. Nemāku un nekad arī negribu mācēt. Nu skaidrs, tad tev šī reklāma jāklausās būs vēlāk otrais, tad tev noderēs profesionāļi. Tieši tā. Nu ko, tad dodam atkal klausītājiem vārdu, lūdzu. Labvakar. Labvakar. Mārtiņ, kā tu pavadi tev brīvo laiku? Wow. Skaidi naudu. Citu kabatās, jā. Kā es pavadu brīvo laiku? Brīvā laika man ir maz, un es baidos, ka neko baigu orģinālo es tev nemācēšu pateikt kaut kādu recepti, kā pavadīt brīvo laiku, lai tas patiešām būtu baigi interesants. Tā vienīgā recepta ir vismaz mēģināt pavadīt gan brīvo laiku, gan arī jebkuru citu brīdi mūsu dzīvē tā, lai vēlāk nenāktos to nožēlot, un lai būtu pēc tam tādu piepildījumu sajūtu. Tas ir galvenais, lai ko mēs nedarītu. Jā, lūdzu. Labvakar. Teik. Es varbūt neklausījos no paša sākuma, varbūt man tāds jautājums rītdien, jau bija. Rītdien, jums vēl rītdien, jā. Jā, bet man tāds jautājums, kāda ir sajūta? Nu, no malas skatoties, jā, tas taču elementāri tāds jautājums. Bet piedaloties tajā spēlē, kad tu redz, ka tev, nu, absolūti, nu, idiotiski atbild. Nu, kāda ir sajūta, kad redz, nu, tā kā tām divām skolotājām, kas zvanās vienu otrē, jā, un pilnīgi smuļķības runā. Nē, nu, jā, reizēm tiešām ir tāda sajūta, ka, nu, šito jau, nu, gan vajadzēja zināt, jā, nu, teiksim, un tad varbūt pat drusk reizēm, nu, tāds dusmas sametās uz tiem cilvēkiem, lai gan no otras puses es arī ļoti labi viņus saprotu, jo līdzīgi kā, nu, teiksim, es, piemēram, esmu pieradis pie televīzijas, un tas man nekādu mandrāžu nerada. Tagad es sēžu pretī Jānim, rādu SVH studijā, un man ir reāls mandriks. Es runāju, lai gan mani neredz, bet es runāju dzīvajā, un es saprotu... Un pie tam tu neriskē ne ar naudu, jā, ne ar noraidīšanu. Un vienalga man ir reāli mandrāži. Ja? Un tieši tā, es domāju, jūtas arī tie cilvēki, kuriem, nu, absolūti lielākā daļa no viņiem tā sēdēšana tur tajā krāslā pretī man ir pirmā vispār reize, kad viņi nokļūš televīzijā, kad viņi tur ir sagrimēti, tur ir prožektori, gaismas, tur skaņas, aplausi, ja, un apziņa, ka viņi skatās vai pus Latvijā. Ja, un nu, tādās reizēs cilvēki var sarunāt glupības līdzīgi, kā droši vien es tagad, nu, varbūt kaut ko var nošaut šķērsām. Nu jā, un arī uz jautājumu, kā jūs sauc, var cilvēks prasīt, lai viņam dod 4 variantus. Apmēram, jā. Lūdzu? Labvakar! Sveiki! Vai rādījā? Nu, televīzija tā nav noteikti. TV3 tiešām te nav. Ā, nē, ļoti labi. Īstenībā es gribēju pajautāt. Es diezgan ilgi skatos tas jūsu raidījumu. Miljonārs, un tad it kā gribas salīdzināt ar prāta banku. Jā. Un ja sākumā, tad Mārtiņš, teiksim, bija tāds solīdais tēls, ja? Jā. Tad Švans savukārt bija tāds, nu, teiksim, ekrāna klauns, lai viņš man piedod pa to teicienu, ja? Tad vai Mārtiņam pēdējā laikā nav tas, teiksim, pavērsiens arī uz to imiču pusti notīts, ja tā ir tad šķietamība tikai? Vai jūs ar Švānu neesat samainījušies tipāžiem, imiģiem? Zini, tas ir interesanti, tāpēc, ka, nu jā, mēs ar Eduardu arī esam šito reizi pārsprieduši, jau, un viņš saka, viņam pat ir nācies saskarties ar cilvēkiem, kuriem liekas, ka tas patiesībā ir viens raidījums, kur tikai, nu, viena nedēļa Švāns vēd, otra nedēļa Ķibilds, ja, un tad, un mūs jauc bieži vien un arī salīdzina, tas ir tikai loģiski. Pa kaut kādām īpašām krasām imidžu maiņām gan es negribētu, nu, kaut kā tā, vismaz man pašam šķiet, kad, nu, es cik iespēju robežās dabisks esmu bijis no paša sākuma, tik dabisks esmu arī tagad. Varbūt es biju zolīdāks sākumā, tāpēc, ka es biju sākumā vairāk satrūcies un nebija tik apradis ar televīziju. Jā, bet tad, citādi, jau, tad jau tu biji jau kings, jau viss saprati, jau zināji, kas tev sagaida
tuvākās 2-3 minūtes, un tu pārvaldīji situāciju. Apmēram. Bet, nu, nē, nu, tiešām, es domāju, ka, nu, klaunis galīgi no sevs nespēlēja, un man liekas, ka arī Edvards galīgi no klaunis. Cita lieta, ka, nu, varbūt, nu, teiksim, viņa tas DJ imidžs varbūt tāds, nu, krietni tālāk, nu, no tā zolīdā uzvalciņa un šlipsītes, kādā viņš tur ir sastīvināti ieģērbts tajā spēlē. Man tas ir tā bišķi tuvāk. Nu, ejam tālāk, lūdzu. Labvakar. Ziniet, manī jautājums ir tāds, vispār manī divi jautājumi. Pirmais jautājums ir tāds. Es skatos arī Krievijas pārraidi, gribi būt miljonārs. Jā. Nu, un Krievijas miljonārā pirmie 5 jautājumi ar jums ir ļoti grūti, var teikt. Ne grūti, bet, nu, salīdzinoši grūti. Jā, jā. Nu, un kāpēc tas tā vispār ir? Un otrais jautājums man ir arī par tiem pašiem 5 jautājumiem pirmajam. Tur, var sakot, zāles mējās, jūt līdzi cilvēkam, bet šeit tā kā visi sastinguši būtu mums miljonārā. Nu, šādi divi jautājumi man ir. Nu, pa to pirmo es pieņemu varbūt viens no variantiem, kāpēc jums liekas tie krievu jautājumi grūtāk pa mūsējiem, ir tas, ka, nu, vienkārši mēs nedzīvojam Krievijā, mēs daudz varbūt ko nezinām no viņiem, un mums vienkārši tie jautājumi liekas grūtāk. Tas formāts visā pasaulē uzstādīts apmēram vienāds, ka tie pirmie 5 vairāk tādi iesildīšanās jautājumi, un tur arī ir atļaujās visādas humoriņas un tam līdzīgi. Pa to publikas reakcija tur gan es jums pilnīgi piekrītu, un faktiski tas ir baigi loģiski. Tas vienkārši sakņojas atšķirīgās mentalitātēs. Es neesmu nekad redzējis nevienu igauņu pārraidu un arī nevienu somu pārraidu, bet es domāju, ka viņas varētu būt vēl stīvākas kā mūsējās. Varbūt. Vai tajā brīdī, kad uzdo jautājumu, tev ir jau pareiza atbilde? Ne. To dod tad, kad ir atbildējis cilvēks, jā? Jā? Pat ne tad. Brīdī, kad ir atbildējis cilvēks, es uz savu ekrānu tikai ieraugu, vai viņš ir atbildējis pareizi vai nepareizi. Bet ja viņš ir atbildējis nepareizi, es šākā tā vēl nezinu, kas ir pareizi atbildi. Būtībā cilvēku mudinot vai vedinot uz kaut kādas takas, kas tavuprāt ir pareizi, tu riskē arī ar viņu kopā, jā, teiksim, noiet dibenā. Ja? Tas ir tas pats interesantākais. Tas, kas nu, faktiski man ļauj nevis ieslīgt šai spēlē kā rutīnā, bet katru reizi spēlēt no jauna, ja, un kas uzdzen to azartu, jo, nu, skaits, ka es, nu, pats kaut ko vairāk vai mazāk zinu, vai kas vēl biežāk man šķiet, ka es zinu, un tad, nu, kaut kā es arī tam cilvēkam varbūt mēģinu vedināt viņu, nu, teiksim, ja man liekas, ka tas varētu kaut kur aizvest, ja? Bet, nu, visbiežāk es pats jautājumu 7. Kaut kur tā apraujos un saprotu, ka, ja man būtu jāspēlē, es pats īpaši tālāk netiktu. Jā, lūdzu. Sveiki, Mārtiņ. Sveiki. Man būtu tāds jautājums, par kādiem jautājumiem tieši jūs būtu pats zinošākais? Un kā jums ar sporta tēmu būtu? Sporta tēma diezgan, Latvijas sakot, sūdīgi. Nu, tā, es tā baigi neesmu kaut kāds tur sporta vēstures pārzinātājs, arī par sporta veidiem kaut kā, nu... A sporta es līdzīgi kā ar kanalizācijas trubu labošanu esmu vairāk uz jūs, jā. Esmu vienlaik gan diezgan intensīvi trenējies tenisā, bet tas tā arī būtu pārsvarā viss. Otra man, jā, spēcīgā attiecība ar sporta tā, ka es, nu, jau 4 gadus pēc kārtas esmu braucis uz pasaules hokeja čempionātiem. Tur es esmu absolūti kaislīgs hokeja fans, jā, tādā ziņā. Kurās tēmās es būtu spēcīgāks, nu, baigi grūti pateikt. Es pieņemu, ka varbūt tā varētu būt arhitektūra un kaut kāda mākslas stila, ko es esmu tīri savus intereses pēc, tur tā, nu, pētījis un joprojām esmu, nu, tāds kaislīgais fans, bet visā citādi es domāju, ka es būtu vienlīdz stulps visos jautājumos. Nu, un tad vēl vienu, lūdzu. Sveiki, labvakar! Sveiki, labvakar! Es gribēju pajautāt ap tiem jautājumiem, kas viņus sastāda un, teiksim, kā ir tajā spēlē, vai tur ir katrai spēlē jau tas kaut kāds jautājumu kompleks, vai arī katram cilvēkam, teiksim, kāds seši pie kompjūtera un visu laiku dod pa jautājumam. Respektīvi, tā arī var, nu, it kā iegāstot cilvēku kaut kādā tādā grūto jautājumu. Ok, pagadīs divi jautājumi. Pa pirmo jautājumu, pateikšams pilnīgi godīgi, es nezinu, kas sastāda šos jautājumus, un es to arī atbilstoši šīs spēles licences noteikumiem nedrīkst zināt. Tas ir vēl viens no iemesliem, ka, no teiksim, priekšnoteikumiem, ar ko tiek nodrošināt šīs spēles objektivitāte. Es zinu, ka tie ir vairāki cilvēki, kas attiecīgi katrs pa sfērām gudro šos jautājumus, plus arī daļa jautājumu ir tā sauktie startautiskie, kas nāk no visa lielā, gribot miljonāru stīkli, ja, un ir kopīgi visai pasaulē. Attiecībā uz tā, nu, uz resti, kas bija otrs jautājums? Otrs jautājums ir, man tev ir divi, atceru, trīs... Jā, nē, pareizi, jā, kas ir cilvēkiem, vai viņam kaut kā var piemest jautājumu? Nē, atkal, teiksim, tas ir datorprogrammā jau ielikts iekšā, kad
15 jautājumu komplekts ir sastādīts jau iepriekš. Ja? Un, teiksim, cilvēkam atsēžoties krēslā, automātiski jau programma izmet hops visus 15 jautājumus un tad tikai pa vienam viņus uzdod. Tagad man tad tev ir jautājums un uzreiz arī jautājums tāds, kas tūlīt skanēs? Un četri varianti. Placebo, tad ir filma Insider, tad Romas pavests vai Lord of the Rings. Nu, varbūt palaižam gradzenu pa vēlnieku. Nekā, netrāpīju. Un mums skan? Mums skan pats Romas pavests, jo tava izvēle man likās interesanti ar to, ka netik bieži radiostacijas playlistē ir pats, ka ne tikai viņa ievad vārdu, bet arī viņš pats dziedās. Mm. Tā ir tev laba izvēle, es domāju. Bet tu no spēles vēl neizstājies, vēl minūtes 10 raidījumā ar dziesmu par dzīvi, Mārtiņš Ķibilds. Tu sei mio figlio, io oggi ti ho generato. Io gli sarò padre, egli mi sarà figlio. Sono parole profetiche, esse parlano di Dio che è padre nel senso più alto e più autentico della parola. Dice Isaia, Signore, tu sei nostro padre, noi siamo argilla e tu colui che ci dà forma, tutti noi siamo opera delle tue mani. Sion ha detto, il Signore mi ha abbandonato, il Signore mi ha dimenticato. Si dimentica forse una donna del suo bambino? Anche se ci fosse una donna che si dimenticasse, io invece non ti abbandonerò mai. È significativo che nei brani del profeta Isaia la paternità di Dio si arricchisca di connotazioni che si ispirano alla maternità. Gesù annuncia molte volte la paternità di Dio nei riguardi degli uomini, riallacciandosi alle numerose espressioni contenute nell'Antico Testamento. Per Gesù, Dio non è solamente il padre di Israele, il padre degli uomini, ma il padre suo, il padre mio. Padre noster, pie sinceri, Santi vice tu, noven tu, advenia regnum tu, fiat voluntas tua, sicur in cielo ed in terra. Pane nostrum quotidianum, da nobis hodie, e dimitte nobis levita nostra, sicur de nostra. Jā, grūti ir saprast, ko Romas pavests sludināja un par ko dziedāja, bet tur apakšā tas mesiģis ir tāds, ka šķiet dzirdot to, gribas apstāties ar mašīnu, iet vis malā un mazliet iepauzēt un šo to padomāt. Zini, tas laikam vispilnīgāk, arī visprecīzāk atspoguļo nu, manas attiecības ar mūziku, kad man primārais viennozīmīgi vienmēr ir bijis melodija un ļoti daudzām dziesmām es pat nekad neesmu mēģinājis varbūt arī iedziļināties vārdos, kur nu vēl īpaši Jāņa Pāvila otrā nu, latīniskajā tekstā, jā, sorry, nepārvaldu šo valodu. Galvenais jau ir tas, nu, ko iemet, teiksim, nu, tīri tā mūzika tev sirdī.
Nu jā, un tu pirms tam teici, pie savas izvēles pamatotības veids, man kā neticīgam cilvēkam uzskatu, ka šī plate un īpaši šis Pāvila dziedājums, nu, kaut ko nozīmē. Tas ir skaists gabals. Jā, tas ir skaists gabals. Un, nu, es vienmēr esmu respektējis ticību Dievam, un es jūtu, kāds gaišums nāk no visas šīs pāvesta plates, jā, teiksim, no visiem tiem gabaliem, kāda cilvēka mīlestība, un es to sajūtu arī bez vārdu saprašanas, un arī bez tā, ka es varbūt būtu kaislīgs ticētājs. Kompānija Akvedukts piedāvā. Piekdien 18. un 6.11. Radio SVH. Ar dziesmu par dzīvi. Mārtiņš Ķibilds. Un 100% raidījumu ar dziesmu par dzīvi viesis Mārtiņš Ķibilds. Un varbūt tad ātri vēl divus jautājumus, jo klausītāji ir sajutuši sevi, ka viņi nav pie televizora, bet gan pie radio. Lūdzu? Jā, labvakar. Sveiki. Jā, es vienkārši gribu pajautāt tādu jautājumu. Jūsu viesis, jā, radio SVH viesis, kā viņš uzskata sevi sap citām spēlēm, teiksim, basketbola, hokeja, mobilo spēle, teiksim, super bingo, jā, super bingo, vai vēl to mobilo spēle. Godīgi jums pateikt. Jā, kā viņš sap tam visām spēlēm sevi? Viņš ir gatavs to godīgi teikt. Es jau to arī gatavs, es godīgi teikt. Es tiešām domāju, ka mana spēle vislabākā. Jā, nu, droši vien, bet vienkārši cits spēles man liekas tāds negodīgs, teiksim, kā no skatītāja, no klausītāja puses. Lai, nu, pat to man būtu grūti spriest. Kā jūs sauc? Igors. Paldies, Igor. Un tad vēl pēdējo. Lūdzu. Labvakar. Labvakar. Man Mārtiņam būtu tāds jautājums. Vai scenārijus raidījumiem, teiksim, tā veido, te patās pie mumsīm kādu mūsējie, vai tas nāk tomēr arī no citurienes, jo skatoties citu valstu šos pašus raidījumus, nu, teiksim, viens pret vienu, tā ka tur būtu blakus telpās notikt viens scenārijs un pat līdzību var saskatīt vadītājos. Bet, nu, kāds gan tur scenārijs? Scenārijs ir uzlikts jau šīs spēles noteikumos. Tie vienkārši ir atlases jautājums, un tad uzvarētājs spēlē 15 jautājumus, cik nu viņš tālu tiek. Un viss pārējais pa vidu ir, kā jau es te minēju, brīva improvizācija. Tā kā nekāda iepriekš rakstīta scenārija nav. Un es jums varu pateikt vēl vairāk, nekāda iepriekš rakstīta scenārija nav arī intervijā ar Dziesmu par dzīvi Radio SVH ēterā. Arī tā šeit ir improvizācija. Nu jā, ja nu dažkārt ciemiņš atnāk ar saviem jautājumiem un iedod. Jā. Un zvana iepriekš sagatavot cilvēku. Cik daudz uz priekšu ir sarakstīt tie televīzijas spēles? Tagad mēs kaut kur jau februārī dzīvojam, jā. Un cik ilgi tev ir kāds līgums turpināt šo spēli vadīt? Licences šobrīd Latvijā ir nopirktas 3 gadiem. Mēs pusotru raidām, kas nozīmē pusotru soli palicis. Nu ko, tas bija raidījums ar dziesmu par dzīvi. Tas bija Mārtiņš Ķibilds un tas bija radio. Atšķirībā no dažiem klausītājiem, kuri vēl šaubījās. Jā, dzirdot tavu balsi, viņi domāja, ka varbūt... Nemēģiniet klapēt dūri pa savu radio un domāt, kāpēc tur attēls nav. Jā. Nu ko, es tev novēlu, lai tā licence noteikti tiktu pagarināta. Es arī ceru. Un tu redz, dzīvē tu var izdarīt ļoti daudz lietas, gan strādāt avīzē, gan vadīt politiskus raidījumus, gan veidot reklāmas, bet cilvēki tik un tā uzskata, ka tas, ko viņi redz televīzijā, tad tas stereotips ir uz visu mūžu. Nu, es negribētu teikt, ka uz visu mūžu, bet uz šo mūža daļu gan, jā. Tā kā man tev atliek novēlēt vienkārši, lai tev, nu, lai tu vienreiz pats arī būtu kādreiz miljonārs. Gribētos. Paldies tev. Atbilžu variantu nav, jo ir tikai vai nu jā, vai nu nē. Jā, ir atbilžu variantu. Tas bija Mārtiņš Ķibilds, un beigās tad ievadu vārdu savai pēdējai izvēlē šajā raidījumā. Gradzena pavēlnieks, tas ir mans šodienas piekdienas sveiciens visiem Gradzena pavēlnieku faniem, gal galā šodien ir pirmizrāde Latvijā, bet tas ir arī vairāk kā sveiciens tikai pirmizrāde sakarā. Tiešām, nu, neesmu galīgi oriģināls, viena no manām visu laiku mīļākajām filmām, un es nepacietībā degu redzēt triloģijas beidzamo daļu.
tāds gaišs gabals, kurā faktiski, man liekas, ir saliktas iekšā divas lietas. Prieks par sasniegto un mūžīgas skumjas par vēl nesasniegto vai nekad nesasniedzamo.